Re, viss ēters ir te! Jau drīzumā varētu tikt mainīti ar epidemioloģisko drošību saistītie noteikumi. Iecerēts sabiedriskās ēdināšanas iestādēs palielināt atļauto cilvēku skaitu pie viena galdiņa, bet kultūras pasākumos ģimenēm ļaut sēdēt kopā. Vienošanās par atļauju lielveikaliem strādāt brīvdienās pagaidām nav panākta. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs pauda, ka operatīvās vadības grupā panākt vienošanās, ka dažādi pakalpojumi sniedzēji, tuvojoties svētkiem, varētu strādāt līdz pulksteni 23. Sabiedriskās ēdināšanas vietās līdšanējo 4 cilvēku vietā tiek rosināts ļaut pie viena galdiņa sēdēt 4 pieaugušajiem un 6 bērniem. Bet zaļajā režīmā notiekošajos kultūras pasākumos vienai ģimenei plānots ļaut sēdēt kopā. Valdība par to varētu lemt jau rīt. Ekonomikas ministrijas priekšlikums atļaut tirdzniecības centros brīvdienā strādāt ne tikai pirmās nepieciešamības preču veikaliem, pagaidām koalīcijā atbalstu nav guvis. Savukārt premjeras Krišāns Kariņš nācis klajā ar iniciatīvu sabiedrībai atteikties no auduma maskām. Šis ir ieteikums. Ja vajag pierakstīt, tad var teikt mans ieteikums. Bet mēs nevaram valstī visu laiku tikai gaidīt, kamēr ir kaut kādi obligāti noteikumi. Un tā ir arī jāseko līdzi pašam pasaules notikumiem un atzinumiem. Un ir pilnīgi skaidrs, ka drēbju maskām nav tā pati efektivitāte, kas ir ķirurģiskām maskām, un tām toties nav tik laba efektivitāte kā FFP2 maskām. Tātad mans ieteikums un lūgums būtu virzīties prom no drēbju maskām. Statistika liecina, ka Covid saslimstība joprojām Latvijā ir augsta, bet samazinās jaunatklāto gadījumu un slimnīcās ievietoto cilvēku skaits. Pēdējās nedēļas laikā vidēji dienā slimnīcās nonāca 59 cilvēki. Samazinājies arī pacientu skaits ar smagu slimības gaitu, tomēr bāžas rāda jaunā Covid paveida omikrona izplatība.